Jau vairākas dienas Krievija vērš spēcīgas raķešu apšaudes pa Ukrainas pilsētām, un tas skar nevien dažādus objektus, taiskaitā galvaspilsētā Kīvā, bet arī enerģētikas infrastruktūru. Tāpat ir izskanējušas bažas, kāpēc terorakta piemaskavas Krokus City Hall koncertzālē vēl pastiprināsies uzbrukuma intensitāte. Vienlaikus Ukraina arvien atgādina, ka tai nepieciešamas skaitaziņā vairāk un modernākas pretgaisa aizsardzības sistēmas. Valsts prezidents arī norādīs, ka Krievijas raķetes nekavē, atšķirībā no Ukrainai paredzētajām palīdzības paketēm. Un uz interviju šorīt esam aicinājuši militāro ekspertu, Saeimas ārpus frakciju deputātu Igoru Rajevu. Labrīt. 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 Ja mēs vērtējam kara darbību Ukrainā šobrīd, nu tā teikt uz pavasaras liekšņu jau un arī abu pušu tās taktikas, vai mēs nu faktiski varam kaut kādas izmaiņas pamanīt? Vismaz par Ukrainas tādiem mērķiecīgiem triecieniem šķiet, ka mēs runājam biežāk, vismaz tāds priekšstats rodas ziņās. Jā, bet tas drīzāk ir saistīts ar tādu epizodisko darbību, kas notika šajās brīvdienās. Tas masīvs trieciens, raķešu trieciens. Kas, nu, viena diena bija, trieciens bija, diemžēl arī trāpīts ļoti daudziem objektiem, tieši enerģētikas objektiem, un tie ir, nu, teiksim, to darbība ir traucēta. Bet tad mēs, nu, tā bija tikai viena diena. Pārējais, viņi atgriežās pie parastās, nu, teiksim, parastās sistēmas uzbrukumu, kur pamatā izmanto dronus, un tikai vakar mums bija triecieni Kijevai, triecieni Odesai, kur tad, nu, specifiski viņi medīja, viņi visu laiku medīja pretgaisa aizsardzības sistēmas, tas ir viņu, tā ir viņu problēma, jo pretgaisa aizsardzības sistēmas neļauj viņiem Krievijas aviācijai darboties gaisā, gaisa telpā, un attiecīgi, nu, tad tas ir tas, ar ko viņiem jātiek galā. Un otra lieta, viņi noteikti atzīmēja, Ukrainā bija SBU diena, viņu speciālā dienesta izlūkošanas, drošības dienesta, jā. Nu, tad attiecīgi Krievija tad savā veidā tad uzbruka SBU objektiem, tā skaitā objektiem Kijevā. Par šo pēdējo tādu aizvadīto laiku nogriezni runājot, kā šajā laikā sev ir pierādījis jaunais Ukrainas spēku vadītājs Aleksandrs Sirskis jūs vērtējumā? Jā, nu tad tas, ar ko mācījies vienā karaskolā, laikam tikai pozitīvo ir jāsaka, bet ja nopietni, tad Sirska nozīmēšana, mēs redzam pavērsienu veidā, kā Ukrainas armija darbojas. Galvenais viņa nopelns ir tas, ka pēc Avdijevkas zaudēšanas tur patiesībā draudē diezgan nopietna frontes sabrukšana tajā brīdī. Un to, ko viņš ir izdarījis, viņš principā izdarīja vienīgo iespējamo lietu, ko varēja izdarīt šajā situācijā. Viņš aizsūtīja vairākas vienības tieši uz tām vājām vietām, tādā veidā pastiprināt un tad neļaujot arī Krievijas armijai izlausties tālāk. Tas izdevās, pagaidām to robežu Ukrainas armija notur, bet tā problēma, ka Krievi vien visu laiku pas lieniem soļiem tomēr arī tur laužās uz priekšu. Un principā tagad šobrīd ir tādi divi karstie punkti Ukrainas teritorijā, tas ir uz rietumiem no Avdijevkas un uz dienvidiem no Bahmutas, kur tad Krievijas armija tagad, nu, mēs redzam, ka viņi patiešām pieliek pūles, lai virzītos uz priekšu. Un sīvākās kaujas notiek tieši tur. Tas nozīmē pati frontes līnija lēnām, bet spiežas. Jā, lēnām, diemžēl viņa visu laiku virzās uz rietumiem. Bet tie triecieni, kas ir pāri, kā mēs runājam, gan droni, gan raķetes, ko Krievija raida Ukrainai, pāri pa gaisu, par Ukrainas atbildēm vai tādām epizodiskām lietām, ja mēs domājam šies naftas bāzes vai militāri objekti, desanta kuģi, jā, attiecīgi vai kuģi. Nu, patiesībā tur ir divi, jā. Viens bija visas naftas pārstrādes rūpnīcas, jā, tur diezgan nopietni zaudējumi Krievijai nodarīti. Un otrs, tā ir, teiksim, tā diezgan sistemātiska ietekmēšana Krievijas darbībai Krimā. Krimā un gan Sevastopolē, gan arī citās ostās. Un tad arī tur bija diezgan nopietnas trieciens, ļoti veiksmīgs uzbrukums. Tur bija vairāk, kas uzbruka Džankoja, uzbruka Belbekam, uzbruka gan pašai Sevastopolē atsevišķām ēkām. Tur bija viens viņiem ierīkots sakaru centrs. Nu, māja pārsteidzošā kārtā ne tikai iznīcināta, bet, nu, tā kā mēs redzam diezgan divus lielus caurumus mājas jumtā, tad, nu, tas, kas bija mājā, tur vairāk nav, un nekādus sakarus no tā centra vairāk uzturēt Krievijas armija noteikti nevarēs. Kuģi, jā, ar kuģiem ir nav 100% informācijas, jo tas pagaidām, ko mēs redzam, nu, vismaz viens kuģis ir bojāts, jo jāgrāk viņš stāvēja pie mola pietauvojies, tad tagad viņu ātrā tempā stum iekšā sausajā dokā,
Nu, tas nozīmē, ka kaut ko tur noteikti kaut kur ir trāpīts, bet, diemžēl, nu, nav tādi bojājumi, uz kādiem mēs cerētu, lai tas zemūdeņu flote tomēr Krievijas armijai palielinātos. Par pašu Krievijas aktivitāti un darbošanos runājot, kā jūs vērtējat, tas šobrīd ir joprojām tāds novārdzināšanas karš, trieciena viļņveidīgi tiek uzbrukts, nu, jūs jau arī pieminējāt, protams, piefrontes līnijas bīdīšanu. Kā jūs vērtējat, kādā stadijā šobrīd? Diemžēl tā būs nepatīkama ziņa. Tagad ir tāds gaidīšanas periods. Tas nav Krievijas armijas uzbrukums, un tas, ko vairāki analītiķi skatās, nu, principā visi gaida lielo vasaras uzbrukumu. Jo mēs redzam, ka Krievijas armija gatavo savas rezerves, viņiem ir papildus vienības, tas jau ir apstiprināts vairākos avotos. Tikai nu, tas jautājums, kurš nav atrisināts, kurš būs tad virziens, kuru Krievijas armija izvēlēsies lielajam uzbrukumam. Jo, principā, tas, ko mēs tagad redzam, tā ir, nu, kā jūs jau minējāt, tā novārdzināšanas taktika, kur tad viņi nu, tā, pa lēniņām, pa centimetram, pa metram katru dienu kaut kur laužās uz priekšu. Bet tas nav Krievijas armijas lielais uzbrukums, to mēs vēl tikai sagaidīsim. Tad saslums ir atkāpies. Ja jūs to šobrīd vērtējat un redzat, to neapšaubām redz un vērtē arī eksperti, militāri analītiķi NATO, vai tas kaut kā mudinās, liks ātrāk rīkoties arī politiskā līmenī par šo atbalstu Ukrainai, uz ko daudzkārt norāda Ukraina, ka viņiem trūkst vairāku lietu. Nu, redziet, šeit es domāju, ka jā, un te mēs redzam, ka Francijas prezidents Emmanuel Macron ir nu, diezgan tādas lielas aktivitātes, tagad mēs redzam no viņa puses. Mēs redzam, un tiek runāts par to, ka Francijas spēki kā minimums tiks izvietoti Moldovā, un tad mēs Francijas vairāki laikraksti, gan televīzijas raidījumi rādīja Francijas ekspertus, kuri tad teica, uz kurieni tad Francijas spēki var tikt aizsūtīti. Tiek runāts par to, cik liels tas kontingents būs. Mēs zinām, ka Francijā dažādos mācību centrās šīs vienības tiek gatavotas. Un bija Le Monde bija nopublicējis vienu rakstu, kur viņi tad, nu, viņu slepenais avots viņiem pastāstīja, un tur bija divas jomas, kuras bija pateiktas. Pirmā bija pateikta tāda, ka Macron saka, mums ir steidzīgi jāmaina runāšanas politika uz darīšanas politiku un mūsu ekonomiku mobilizāciju. Un to ir jādara tūlīt. Un otra tēze, ko viņš pieminēja, bija tāda tēze, ka Ukraina var sabrukt ļoti ātri. Nu, ļoti ātri, es domāju, viņš pārspīlē, bet to, ka tāds drauds, ka Ukrainas armija var beigu beigās neizturēt šo spiedienu, ja nedabūs palīdzību. Jā, tāds drauds patiesībā ir. Ja mēs runājam par šo rietumu palīdzību, kas tieši šobrīd visvairāk ir Ukrainai nepieciešams? Nu, tā praktiski, jo viņi saka, ka viņam vajag ļoti daudz ko. Jā, viņam varbūt vajag praktiski visu. Jā, visakūtākā vajadzība viņam, protams, ka ir pretgaisa aizsardzība. Jo arī tas iemesls, ko tas patiesais mans personiskais viedoklis, un es domāju, ka arī patiesībā ļoti daudz analītiķi izteica to pašu, ka tas rakiešu trieciens, ko mēs redzējam pa Ukrainu, pa visiem siltum energetikas uzņēmumiem un pārējiem, patiesībā nebija domāts priekš tam. Viņš bija domāts tādēļ, lai atvilktu pretgaisa aizsardzības sistēmas no frontes līnijas atpakaļ objektu aizsardzībai valsts dziļumos. Jo agrāk mēs zinām, ka bija ļoti spēcīga pretgaisa aizsardzība ap Kievu. Tagad mēs redzam, ka Kievā regulāri objektiem tiek trāpīts. Vairāki citi objekti bija piesekti, un tad attiecīgi frontē nu, saimniekoja Krievijas lidmašīnas. Tanī brīdī, kad Ukraina daļēji viņi izviedoja mobilās pretgaisa aizsardzības vienības, kuras pārvietoja tuvāk frontē, un mēs redzējām vairākas tādas Krievu lidmašīnu medīšanas operācijas ļoti veiksmīgas. Neskatoties uz to, ka nu, kaut kādas pretgaisa aizsardzības sistēmas tiek izmantotas, tomēr savu efektu Krievijas gaisa spēki nevar panākt. Tad tas trieciens Ukrainas dziļumos ir tas mēģinājums tās gaisa spēku pretgaisa aizsardzības vienības atvilkt atpakaļ, lai atkal Krievijas lidmašīnas varētu saimniekot virms frontes līnijas. Parādās robi šajā vairogā, līdz ar to. Un kā ir uzbrukumi ieročiem Ukrainai, vai tāda arī nepieciešami? Jā, protams, bet nu, mēs redzam, ka tās pašas Taurus raketes, kuras būtu ļoti noderīgas, nu, kavējās lēmuma pieņemšana. Un, nu, jā, starp citu, tas uzbrukums Krimai ārkārtīgi veiksmīgs bija tieši ar Storm Shadow raketēm pamatā. Tur bija arī Neptūna raketes izmantojums, bet pamatā tās ir Storm Shadow raketes, kas ir palaižās no lidmašīnām un kuras, nu, tad Taurus, teiksim, tā ir modernizētā
Storm Shadow rakete, kurai ir labākas tehniskās kapacitātes nekā Storm Shadow. Viena lieta, ko mēs intervijas izskaņā noteikti gribam vaicāt, ko nevar arī nevaicāt par teroraktu pašā Krievijā, par šo notikušo Krokus City Hall, vairāk nekā 130 cilvēki tur bojāgājušie. Versija ļoti daudz, sākot no FSB pašas veiktās provokācijas, turpinot ar Kremļa spekulācijām par Ukrainas iesaisti, ISIS, jeb Islāma valsts arī tiek piesaukti. Kā jūs teikt, kas un kad varētu iezīmēt skaidrāku bildi, kas tad īsti notika, kas tad arī bijuši aizturētie, ar kuru rokām, kā saka Putins, ir izdarīts šis teroris? No ar kuru rokām tas būs jautājums, uz kuru mēs laikam kādu laiku nedabūsim atbildi, bet visa tā informācija, gan tiešā, gan netiešā, kas parādās, tomēr liecina par to, ka tas ir patiešām tas grupējums. Es nezinu, vai ir tie četri konkrēti aizturētie cilvēki bija tie, kurie nogalināja civiliedzīvotājus, bet to, ka tas... Terorakts bija organizēts šādā veidā. Jā, tas ir taisnība. Es domāju, ka tā ir pareizā versija. Un mēs arī Puķinu redzam, ka pat Puķins visu laiku aiz ausīm mēģināja pievilkt Ukrainas kaut kādu lomu un iesaistīšanu šeit. Jau tagad pat viņš pateica, ka tas ir ISIS, kas šo uzbrukumu veicis. Bet ir skaidrs, ka šie cilvēki un pat šī organizācija visdrīzāk ir izpildītāji. Nu, kas ir reālie pasūtītāji, to laikam tas vēl prasīs kādu laiku, kamēr mēs noskaidrosim, kas reāli stāvājas šī terorakta. Nu, bet šajā virzienā tik un tā Putins norāda ar Ukrainu. Jā, protams, jo, nu, kā es jau teicu vienā no saviem raidījumiem, kur bija tās trīs lielās versijas, Krievija, Ukraina un ISIS, nu, tad Ukraina ir viszemākā iespēja, ka viņi reāli ir iesaistīti, jo viņiem ir ārkārtīgi liels risks, ja atklās... Hipotētiski runāt, ja atklātos, ka Ukraina stāv aiz šiem uzbrukumiem, nu tad tas būtiski ietekmētu rietumu atbalstu Ukrainai. Tāpēc es esmu pārliecināts, ka uz tādu lielu risku Ukraina nekad neietu, tāpēc tikai divas versijas reāli ir iespējamas. Tas ir vai nu ISIS pats pa sevi, vai nu Krievijas spec dienesti, kurie izspēlē ISIS kā nu, šī darba veicējus. Ko, paldies par jūsu ekspertīzi šorīt, diemžēl ne ar tām priecīgākajām atkal ziņām, domājot par gaidāmo vēl tikai Krievijas uzbrukumu, kas varētu būt vasarā, bet nu, saliekot pa plauktiem vēlreiz, kas no Ukrainas un no Krievijas puses pašlaik notiek. Igors Rajevs, paldies, ka atnācāt šorīt. Paldies.